Man jāmet. Nē, man jāmet. Man bija 6. Kas ir? Kas jums ir? Ko jūs tad perinat? Es izdomāju, ko es gribētu Ziemassvētkos. Nu. Es gribētu grāmatu. Es arī gribu grāmatu. Mēs abi gribam grāmatu. Bet tu taču vēl nemāki lasīt. Bet es arī gribu grāmatu. Un vēl es gribu uz Disneylandu. Ar zvaigzni uz Disneylandu. Pērc divas bērnu grāmatas zvaigzne ABC veikalos un laimē ceļojumu visai ģimenei uz Disneylandu Parīzē.